tas, ko iedeva mūzikas skola, teiksim, tas bija nu, tāda spēja strādāt, sasniegt kaut kādu rezultātu, pacietību izkopt, ritmu izjūtu, krāsainību. Ar vienas skot ļoti daudz lietas, ko es dzīvē pagūs izdarīt, vai vismaz mēģinājis izdarīt, tās ir tā vai citādi balstījušās un bāzējušās uz muzikālo izglītību. Mans direktors Upmačs, skolotājs Upmačs, teica tā, ka muzikas skolai divi uzdevumi ir. Viens sagatavot tos, kuri spēlē, bet vēl vajag sagatavot tos, kur klausīsies. Pati ļoti sen pēc muzikas skolu klavieru klasi, un toreiz tur bija direktors Andrejs Upmačs, kas prata savos audzēkņos ielikt lielisku mūzikas izjūtu, mīlestību uz mūziku un pavisam tādu drošu skatu nākotnē, jo cilvēks, kas ir muzikāls, viņš vienmēr būs arī labastīgs. Latvijas svētku mēnesī 90. Dzimšanas dienu svin triju zvaigžņu ordeņa kavalieris Jūrmalas gada cilvēks Andrejs Upmačs, kurš dibinājis un ilgus gadus vadījis Jūrmalas mūzikas skolu. Rīdienie, vīdie, senie, pedagogi, cīņu biedri, audzēki un pārējie visi šovakarā. Nezinu, vai esmu vecākais, bet esmu senākais. Andreja Upmača dzīve ir notikumiem bagāta. 16 gados iesaukts Vācu kara dienestā. Nonācis gūstā un pabijis izsūtījumā Sibīrijā. Pēc atgriešanās Latvijā Andrejs dibinājis Jūrmalas mūzikas skolu. Dzimtas vēsturi iemūžināta atmiņu grāmatā viss sākās Minčos. Vecais tēvs ar trīs klašu izglītību, kā viņas toreiz skaitās, ne pamatskola, bet pagastskola. Ja? Viss to, kas Minčos ir tagad, ir ēku izplānojums un izgūt, tas ir vajag par, un to viņš viss ir izdarījis savu. Māja iegādāta 71. papīra 77. gadā. 62. gadā atcēla dzimts būšanu, un tad sāka tie zemnieki tur šo to. Un te arī rakstīts un pēc dokumentiem, kad viņš ir iepircis to māju un visu to zemes platību, tā te arī tas plāns jau 90 hektāru pa 7700. zelta rūļiem, kur viņš dabūja tādu naudu, laikam jau kredīts bija. Būtībā visvairāk jau Jūris darbojās, vecākais dēls, vai ne? Viss to, kas tur ir uzbūvēt, ir māja izremontēt un izbūvēt, ir un Stalis un Rija un viss. Tas ir viss tagad tādī laikā, ka mēs jau atguvām tos. Tos izteicu, bet tā jau katru brīdi vai ne, vasarās ar aizbrauc. Viens no mazbērniem regulāru vasarā mēs stāk, relaksācijas tūri. Tad tur divi diena draugiem dzīvo un mācību gadu noslēgumā. Es jau skolā tagad jau no 2002. Gada nestrādāju. Bet mums ir jūnija beigās, tad, kad mācības gads beidzās, tā skolotāja divas dienas tur dzīvo. Tur ir dīķis izraks un pirts ir, nu un visu nevēl saulīt, tad tur divas dienas notiek visādas atrakcijas. Ir jau bildēs, tad tur šis tas uzņemts ar kā. Un es cītīgi sāku ciltskoku uztaisīt un tādu varbūt ar bildēm. Kāpēc tāda gara vēsture? Un es sapratu, ka lielāki, mazāki mazbērni ar tām bildēm, viņi iepazinās arī ar to, kas ir bijis, nu,
kaut ko es pazinu no tā, ko es un kas kur bija. Un man tā sajūta visiem viņiem ir patiešām nevis tikai Oma vai Ops grib, lai tur aizbrauc, bet ka viņiem tas ir svarīgi. Nu, to vairāk jūt, jo tas divreiz nekad nav jāsaka, ja tur kas jādara, un tas nu, nekas tur tāds nav. Un ka viņi, nu, kā jauni cilvēki aizņem, studē, strādā, visko, ka viņi katru, nu, kā saka, tur pietiekoši daudz, nu, tur būtu grēks sūdzēties, īsāk runājot, ja? Tā kā, jo mazbērni mūsu ir no 2 gadu līdz 41, tā kā tas diapazons tāds paliels. Es domāju, ka vecais tēvs, tas, kas tur pirka, vecs tēvs patiesībā, bet viņš ļoti maz dabūja dzīvot. Bet vecs tēvs un mans tēvs ir tur ieguldījuši baigi daudz gan darbu, gan līdzekļus, gan dvēseli. Un līdz to tas tā iet. '49. Gadā pagastā atbrauc čekisti un sāk šiverēt šur un tur un pa nakti pa mājām. Un tad es nav ko palikt Rīgā, man neatradīties, es atbiegu uz Rīgu. Nu, brālis Rīgā studēja, pie tantes dzīvoja, nu es atturu pat vai ne. Un pienāca marts 49. Gada, tā izsūtīšanas, un atceļamies mierīgi vai ne. Un pēc tam pārbaudīja pasis, un tas armīnieks, kas bija tas galvenais, tas pateica 45 minūtes laika, cik var panest, var sapakoties, un lejā uz mašīnu. Un tad, respektīvi, uz Ropāju staciju. Ja 41. Gadā lādēja Šķirotavā, tad mūsu ropažos salādēja vagonos, vai ne? Un tas sākās tālais ceļš līdz Amūrai. Izrādās, ka mēs bijām vienā ešalonā, ne mēs viens otru zinājām. Un bija tāds moments, kad, nu, tad, kad jau mēs bijām kaut kur pār Urāliem, tad jau bija viss tāds... Tika paziņots, ka drīkst pāriet uz Valmieras ešalonu. Ģimenes apvienot. Jā, nu varēja vai mama nākt, nu teiksim tā. Respektīvi Andrejs aizgāja pie Valmieriešiem, nu uz Valmieras. Un mūs izvietoja vienā vietā, bet tas bija liels sohos, kurā centrā mēs rīznieki bijām. Un visi Valmierieši bija 18 km no mums un tā. Un tad mēs braucām. Konkrēti no 25. marta līdz 16. aprilim, 23 dienas, mēs ne, vairāk, nu 23 dienas, es zinu, bet braucam. Kopā tupējām gar sliedēm. Nē, mēs viens otru nezinājām. Un tad tas bija aprilī, un tad... Visu, lai žārā promiet nevar gar vagonu. Nu, tā lai nu, vagonā jāsēt blakus un pie sliedēm blakus, tad iet uz tālāk, uz svešu. Jo pēc tam, nu, tā jāsaka, skatīties nevisai. Vai, ko tur bija. Nu, manai māsai jau teica. Večiem jau vieglāk, bet kā tās meitenes mocījās. Nu, un mūsu iepazīšanās, tad viņš jau tur, mana vīrmāte, Andreja mamma, bija tik gudra, ka viņa bija no Minšu mājas paņēmusi līdzi, kur racionāls prāts uztraukumā. Andrejs tur nav, bet viņa paņēma viņu akordionu līdzi. Jā, starp cits šis akordions ir okupācijas muzejā jau vairākus gadus Andrejs nodem. Vai es nebija? Jā, un respektīvi tagad akordionu viņu un vēl akordionis divus no tās perifērijas, kur viņi ir, atsūt uz centru, bet ne jau priekš mums, bet vietējiem, vai tie bija oktobrs svētki, nu, cits jau nesvinēja, nu, skaidrs. Jā. Tā kā es viņu pirmā iepazinu, varētu teikt, vai redzēju, jo viņš bija uz skatuves, es biju publikā, tādas bija daudz, bet, un tad atkal kā akordionis bija atkal pie mums, un tad jau, ieskatījāmies. Viens otrs teica, viena kundze bija tāda, kura teica, es ilgi domāju, ka jūs esiet brāls un mās. Abiem zils acis liels,
Bet nē, tad es skatījos citādi skatās viens uz otru. Nu tā, tā, tā viņš gaidīja, jo es sāku iet tur skolā. Un, un pabeidz skoliet. Vien, jā, pa, pa, pabeidz viņa... vienu skolu. Un tad, tad mums bija kās. Oficiāli. Un tad, kad lielais Staļins nomira, 54. Gadā tas bija, ka mūsu jaunos sāka, nu, atļauja braukt mācīties. Nu, un tad tur nekādas citas, tur tāds, es jau domāju, to lauksaimniecību, es biju priekuļos gājis, bet tas tur nebija vērts to. Es redzēju, kā tur saimnieko, Habārauskā mūzikas vidusskola, un es iestājos tur. Un tas no, no 54. Līdz 7. trīs kursus es beidzu Kabārovs kā kordiriģenta nodeļa. Un tad, kad jau nu, pusoficiāli varētu teikt, varēja braukt uz Latviju, tad es atbraucu, atbraucu šite un Mediņos pēdējā kursā, 4. Kursu es beidzu Rīgā Mediņos. Mūsu vecākais dēls Juris ir dzimis Habārovskā 55. Gadā. Un, un 55. Un 56. Nu jā, mēs atgriezamies ar Jūri 56. Gada decembrī. Tikko atgriezamies un tūlīt gājām fotografēties, viņam palika 2 gadi jau šeit. Bet Andrejs palika tur vēl mācību gadu pabeigt. Un tad atbrauc. Un kāpēc šī steidzīga braukšana jau virmāt nomir? Un līdz ar to, nu, ne strādāt, ne te. Gan drīz vai jāsaka grūtākais materiālā ziņā, mēs tagad kādreiz domājam, kā mēs varējam izdzīvot. Viņš mācās muzikas skolā, es bērnu auklēju, nu, nu tas viss tā, bet nē, nē, teikt, ka bijām badāt. Foršs, tāpēc, ka bija foršs direktors. Krievlaikā svētki bija daudz, jauns gads, armijas diena bija kaut kā februārī, sieviešu diena martā. Maija svētki, un tad tur vēl, nu, sākot rudeni akala visu oktobru, un muzikas skolai direktoram prasīja, kas spēlē pļasks, tam cuļks vai ne, katra darba vieta, sev cienīga darba vieta taisīja vakaru vai čerinku, ar klātiem galdiem. Nu, tad tur jau varēja visko darīt, tikai, nu, jāturās bija, lai... Un, un tad viņš man piespēlēja tās svētku ballītes, direktors man aizējis turienā uz to fabriku un uz to šūsēm sarteli, vai ne? Un, tā, un tad tik es staigāju, un, kad, un, un norma bija tāda, kad par vienu šitā, nu vakar, tur, krieviem ir ātriet, vai ne? Viens stakans uzdzied, otrs tagads uzdzied, un vēl tad vali beigusies, vai ne? Bet, un, bet pa šito spēli, katra spēle bija viens stipendijas lielumā. Stipendija toreiz bija 300 rubuļu. Un, un, un pa man pa katru spēli maksāja 300, tāpat kā visiem, pārējiem jau tur bija. Vai ne, tad, tad bija akordons, tas bija tas mans maizes devējs. Un tad, kad vairs nebija krievu valoda, un man bija, nebija trīnieks tur diktātā, un kam ar trešo kursu sāk maksāt stipendiju. Nu, tad jau stipendija un vēl tā piepeļņa, tā jau lepni. Tev nebūtu ko mājā braukt. Jā, jo mājās jau bija jābrauc. Par savu naudu uz turienu aizved pa brīvu. Pat mūsu, nu, patiešām draugi nevis paziņi saka, jūs tā nemaz, nu, gandrīz vai ar, nu, ar, kā mēs jūs nešausmīt, nešausmīnās. Izsūtiša, nu, kas tur ko, tas ir bijis, tas ir, tas ir, nu, tas ir bijis, un ja runā nopietni, tad ir par ko runāt, bet, bet šausmināties un par to, un, un vaimanāt, nu, nu, kāda, nu, pēc tam, nu, tas ir viens īsts brīdis, nu, cilvēkiem daudz grūtāk, tad, kad mēs, kad atmodas sākās Anda līdz man, man atceros mūzikas skolā sēdējām blakus un te, nu rakstiet tagad, nu īstais brīdis savus izsūtīju, ja man liekas, es nevaru rakstīšu, kāpēc viņi tā kā, un es pat nezinu, es nebiju par to domājis, bet tajā brīdī man bija tāda skaidrs, kāpēc,
Nu, ja es salīdzinu mūsu 49. Izsūtīju ar tiem, kā 41. Ne, nu, mēs nebijām ne badā, mums bija jumts uz... Tas nekas, ka mums krita pirmā naktī blakts no, no griestiem, no tā nemirst. Un tad nāca 60. Gada dziesmu svētki, šitie te, kur mēs tur kokar uzdarbojamies pa virsdiriģentiem. Un, un tādī brīdī dibināja Jūrmalā mūzikas skolu. Un tad toreiz jau nebija kur dzīvot. Mums ar maisījāmies pa vasarnicām un pa bērniņiem un Jūrmalā. Tad sāku, bija te dziesmu svētki noturēt, dibināja to mūzikas skolu un man uzreiz, vai ne, kā saka, piedāvāja to šeftiku, pa cik dziesmu svētkos mēs tur tā zolīdi nostartējām. Man tā nacionālista virka bija no pirmās dienas klāt. Un tad arī pa to direktoru tur bija bijusi runa, viņš ir tāds, bet man bija tāds sanatorijās, arī bija katrā pašdarbība. Un bija tie sieviešu ansambļi, un iznāca kopā koris. Un ar to sanatoriju kora, krijojiem, es tajās dziesmu svētkos, kāds sevišķi vienība, vai ne? Un tad to man neteica, bet viens ir teicis, ka liekat upmacim mierā, vienīgais, kurš iztaisīja krievu kori uz Latvijas dziesmu svētkiem. Un, un caur to man, kā saka, tā tur tā maigāk viss tā lieta palika. Un tā es no 60. Gada pa skolu. Telps nav, skolotāja nav. Viss, viss ir, vai ne? Un tad no katras kļūdas es kaut ko iemācījos. Kā jāmeklēja skolotāji? Nedrīkst katrs, kas atnāk man, es esmu bezdarba, un es man ir, kā saka, tur muzikas izglītības, vai ne? Un tad, kā tagad, un kā tikt vaļā no tiem, no kuriem jātiek vaļā? Padomlīkumi bija ļoti humanie. Ja tu atlaid vienu un nav pamatojumu, tev jāņem atpakaļ, ja pašam jāiet projām. Un tad laimīgā kārtā tā viena skolotāja, kura bija jāatlaiž pirmā, tā bija kaut kāda no Ļeņingradas vai ne tāda, viņa klasē pīpēja. Un tad es pateicu, ka viņi te nevarēs vai ne, un tā tālāk. Un tā otra, tad neiecieti, un ne, ja viņi labi strādāt, tad tas būtu jāpiecieš vai ne. Bet pēc cik ar viņi strādāja vai ne, sev par nelaimi, man par laimi, viņi bija vienam skolniekam uzdevusi par roku. Vai ne, nekas tur tai rokai nav, nebija redzams tāds, vai ne, bet viņa atnāca ar ārstu zīmi, ka skolotāja viņai situsi. Un tad es viņu saucu, es saku, ziet, nu gan ir nesmuki. Es saku, nedodies, ja viņi ies tālāk, jums vispār noņems skolotāja tiesību padomu laikā sist skolnieku, vai ne. Kas man būtu jāsar, kas tur? Es saku, vienkāršākais ir tūliņiet prom un ka prasa, jo tāda te nav skolotā. Momentā uzraksti. Jā, tūkumu. Un tā es ar tiem kadriem, vai ne? Dabūju un tā kaut, ka dabūju, vai ne? Nebija skolā neviena partijas biedra. Un jau no tiem laikiem neviena sēde nav notikusi krievu valodā. Un uz mums skatījās ļoti greizi. Bet, pa cik mums bija pamata darbs, un tā spēle bija laba, un
tika vestas vai visas draudzības pilsētas un viņiem bija ārāda. Un mūsu skola ielikta ārzemnieku turistu, toreiz jau stingri, pirms katras ārzemnieku delegācijas bija instruktāži, kas jārunā kā jāuzvedās. Ja? Un tā mēs klusībā darījām savu darbu, un, bet ar Imantu Kalniņu to visi zina, kā viņam vienlaik viņu vai ne maz vai ne. Un tāpat, tas vairs nebija mūsu saistība, bet Kulakovam tāpat bija grūtības dzīve, Kokariem tāpat bija grūti, visiem, kas ir gājuši. Tā kā puiši, jā, ļoti, jā, viņi dar no sirds. Tādi kā Kalniņš violevi, tādi nav. Toreiz orķestrs bija un Kalniņš perfekts, vai ne? Viņi varēja atlaist jebkurā brīdī. Gan uzpīpēja, gan atnāca dažkārt iemetis, un tad bija tā lielā runāšanās. Viņam bērni patika, un viņš vidū, un tie bērni riņķi. Šis tas ir plauks, tagad mēģinā visi zālē, mēģinot, ja Skalniņš viss tais, vai ne? Un viņš bija jātaupa. Leon Kudziņa zināms cilvēks. Ārā vai ne, atnāk vien zilu aci uz skolu, un viņš atdropēja, bet viņš bija drusku naidīgs, ka viņš iedzēra, un tā kaut kur jau uz ielas bija, vai ne. Nu, tad tā kā es gāju uz stradiņiem viņu apmeklēt, kā slimniekam klāja. Vai ne, Kudiņš, orķestrs bija pūtēja orķestrs Kudiņam un spēlēja, tagad viņiem nav ko orķestrs, kas spēlē, ka vajag. Ja nu gadās varbūt eksāmenu, tur. Kalniem jebkurā laikā bija orķestrs gatavs spēlē, Kudiņam spēlē, skolā spēlē, pilsētā, ielā gājien bija spēlē, Kudiņam visu laiku spēlē orķestrs. Tā kā tad izriktēja un šitos pakuriģēt un skolotājs. Viss. Ja skolotāji jūt, ka tu esi niknis vai ne, un vēl dažkārt varbūt netaisni vai ne, tad ir pagalām vai ne. Tādi, bet nu kaut viņš ir nogrēkojies, ja, nu redz, ja viņš sliktais ir, tad viņš ir jāatbūt ārā. Ja viņš ir labais un nogrēkojies, tad viņš ir jāslēp un jāizstāv. Jāizstāv mūžīgi. Nē, bija daudz jāizstāv. Ja. Leons bija tāds, bija Kudiņš vai ne, un tāds Linards Bārens tāds bija vai ne. Un, nē, vairāk bija tādi. Pa trīs lāgi celtniecību taisījām vai ne, un visi man nosauc pa traku vai ne. Tad, kad iztaisījām projektu, nu tur ministrija palīdzēja baig daudz ar Forš vīrs kapitālās celtniecības priekšnieks bija Salmiņš. Vienkārši onkuls, vai ne? Bet kā viņš zināja, mēs uztaisījām projektu, vai ne? Jūrmalas muzikas skola koncertu zāle. Viņš saka, jūs trakesat, jūs neviens neapstiprināt. Ministri apstiprināt, vai Liepājā muzikas vidusskola, nav koncertu zāles, vai ne? Ogrē trikotāžu fabriku tūkošs, tā nav zāles, vai ne? Tagad jūs, vai ne? Ar Salmiņš kaut kas, zini, davai, svītrosim koncertu zāli, uzrakstīsim mācību korpusu. Un uzrakstīsim mūsu mācību korpusu, un mēs zinlīdz būvējam zāli, kas, kā saka, kalpo visus gads tagad, vai ne? Tas skolas kolektīvs un tas, nu tur viņš bija īstā vietā, veiksmīgi, es domāju, ka tur visi tie viņa talanti bija vietā, bet to manu jušanu, nu es vienmēr, nu varbūt arī pēc dabas tā pussolītā aizmugurē, nu tā, nu, pēc gabarītiem daudz lielāks un pēc svara. Morālā un fiziskā, nu tā kā, nu tā, bet tas ir tā ārējā puse, bet ģimeniskā vienmēr stingrs plecs blakus.
Man ir šī maisiņā dāvana. Un šī dāvana ir gabaliņš vitrāžas. No šīm paši skaistā Smilšu ielas 7 nama zāles loga. Un tādīs brīžos, kad direktoram atkal būs nepieciešams saskatīt ne tikai ar sirdi sajust, bet arī saskatīt, kur tad ir notikumi, cilvēki un lietu patiesība. Tad vajadzēs tikai paņemt šo mazo vitrāžas gabaliņu, caur to paskatīties, uzlaist patiesības gaismu un notikumi visi atkal nostāsies savās vietās. Ar šo vēlējumu es arī novēlu daudz vēl skaistas un jaukas brīžas arī turpmākajās gaitās. Paldies! Es varētu izteikt visu, tikai dažos vārdos. Viss bija ļoti skaisti.